слушаете Радио Болткома. Katru trešdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 2013. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD. Jā, labdien, turit mums tiešai pievienosies Aigars Feimanis, tirgus un sociālo pētījumu aģentūras Latvijas Fakti vadītājs. Labdien! Labdien. Labdien! Nesen Latvijas Fakti veica aptauju un to izrādījies, ka iedzīvotāju interese par mediju pratību pieaugusi par 23%. Jūsuprāt, ar ko tas ir saistīts? Vai viltu ziņam, kas pēdējā laika, diemžēl, nu, varbūt pandemijas dēļ, palielinājas tas viltu ziņas skaits? Kā jūs to vērtējat? Nu, šīs lietas ir savukārt ļoti cieši saistītas. Es domāju, gan COVID-19 pandēmija, gan arī ar to saistītos viltu ziņas, kā mēs patiesībā sastopamies tur pat vai katru dienu. Cilvēki daudz vairāk pavada laiku mājās, tad mazāk pārvietojas. Acīm redzot, lielāk uzmanība pievērst medijiem, un viņi noteikti ar šīm ziņām saskarās. Vai viņi viņus atpazīst vai neatpazīst? Tas ir tāds otrs jautājums, kas varbūt ļoti sarežģīts, jo ir dažas ziņas, ko noteikti var atpazīt īsi un ātri. Pat cilvēkam, kuram nav kaut kāda liela un speciāla zināšana kādā konkrētā, piemēram, zinātnes jomā. Bet ir ziņas, kas ir ļoti, ļoti sarežģīti pasniegts valodā, kas ir piesātnāta zinātniskiem terminiem, atsaucoties uz dažādām autoritātēm, kas, protams, var mūcināt un maldināt. Un pat tā Covid situācija jau rāda, ka 3 gadu laikā, kas ir patiesībā ļoti tāds neliels termiņš, tas pieaugums par 23%, tā vēlme uzzināt kaut ko vairāk. Nebaidīšanās lietot šo jēdzienu mediju, kas ir relatīvi jauns jēdziens. Tas ir vienāks valodā, ja es domāju, ka gadiem 10 viņš tika pieminēts ārkārtīgi reti. Tagad tie gan vīdu akadēmijas kursi, kas tiek pasniegts dažādās augstskolās. Tas ir saprotams, tā ir cilvēka reakcija. Viņi grib zināt, viņi grib saprast, viņi negrib kļūt par kaut kādu viltu ziņu upuriem, kas notic tām, varbūt pat rīkojās saskaņā ar kaut kādiem viltus ieteikumiem. Vēl viena lieta šajā pētījumā, kas mums pašam likās ļoti svarīgi, ir, ka cilvēki nebaidās atzīt, ka viņi ir bijuši maldināti. Te ir nonākuši situācijās, ka viņi ir kaut kādu ziņu izvēruši kā nopietni ziņu, pat ticam ziņu, bet vēlāk izrādījies, ka tā ir viltu ziņa. Cilvēki nereti aizstāv savu tādu pašapziņu vai tādu izpratni pašiem par sevi, un viņiem liekas, ka viņi ir ļoti, ļoti gudri un grūti piemānāmi, bet te parādās, ka viņi to atrīst. Un saprot arī, ka ir kaut kas jāmāca, lai varētu izvairīt par tādā absolūti absurdām situācijām. Jā, es tā sapratu, ka viena no sadaļām šai pētījuma bija arī par mēdiem, nu, droši vien par tiem, nu, tradicionāli mēdiem, un cik es sapratu, tur diezgan augsts uzticības līmenis, bet jūsuprāt, vai arī nav, teiksim tā, nu, divaini, no vienas puses cilvēki uzticas tradicionāli mēdiem, bet no otras puses viņi tiek maldināti tieši, nu, droši vien ar sociālam tikliem, ar to pašu Facebook un tā tālāk. Jā, nu, ir tāda noja diviem galiem. Skaidrs, ka tādās krīzes situācijās vairāk ir cilvēkiem tieks uzticēties tam medijiem, kurus pieņems ir saukt par sabiedriskiem medijiem. Vajag tur ir daudz un bikti var diskutēt par šo jautājumu. Vairāk iemeslu pēc. Pirmkārt, patīk vai nē, bet joprojām ir sajūta, ka tā ir tāda savā ziņā oficiāla informācija. Informācija, kurā jātiks, tāpēc, ka to parasti pauža autoritāte, šajā gadījumā tie lēmumi pieņēmēja politika. Daudz eksperti, kas ir parādījušies, nereti varbūt pat veturnīgi domājoši un runājoši eksperti, kā vai citādi, tā informācija liekas nopietni. Protams, ja salīdzinu kaut kādā ļoti tādā garā vēstures periodā, nu nevar salīdzināt šo uzticību līmeni, kā šobrīd ir medijiem, salīdzinot to, kas bija, teiksim, pirms 30 gadiem, kad bija jau politiskās prīzes un mēģi tik tur pat vai dievināt. Tas tā ir, bet jā, tas pieaugums ir. Skaidrs, ka sociālajā tīklā vairāk liekas tā vietas, dažādas vietas,
kurās vieglāk ir piedalīties tajā ziņu radīšanā, arī jauku ziņu radīšanā, praktiski jebkuram no mums ar īstu vārdu, ar izdomātu vārdu. Vienalga, bet cilvēku lasa to sociālo tīklu. Mazliet es sajūtu, ka cilvēki labprāt paļaujās tādam emocionālam uzbudinājumam, kas noteikti vairāk rodas tad, ja lasa sociālo tīklu, nevis klausās par sausu, bet svarīgu informāciju, ko raida, nevis Latvijas televīzija vai Latvijas radio, vai kāds cits kanāls, kas vienkārši ņem šo informāciju, man tos pašas ziņu nesaist. Pie tiem pieturās. Par vēl tādu vienu īpatnību tajā pētījumā, ka ļoti augstu uzticību bauda tas tuvais lokus, tie draugi, kabinieki, darba kolēģi, paziņas. Es teikšu tā, ka tas ir tā bijis vienmēr, jā, jo tā ir sajūta, ka tā ir pārbaudām informāciju, pārbaudām tādā ziņā, ka var uzdot jautājumu tam cilvēkam, no kuriem viņš to ir uzzinājis, kāpēc tas ir uzzinājis, un ko tas nozīmē. Tā palīdz šādu veidu domāpmaiņu palīdz nostiprināt tās korporatīvās saites ar to cilvēku lokā. Vai tur te to cilvēku lokā nevar ielavīties arī tādu jauku ziņu, vai nepareiz saprast ziņu, vai nepareiz interpretēt ziņu. Nu, pat to šaubu nav nekādu, ka tas var notikt. Jā, un līdz arī tas tuvais lokas, kur bauda augstu uzticību, pat negaidīt nonākot nevieglā situācijā, ka arī ir kaut ko piemānīti vai kaut kur saitušies ir apkrāpti ar informāciju. Un vēl vien nians, kas neparādījās daudzās interpretācijās šo pētījumu, kas man ir sevišķi patīk, tā skatoties uz tiem citariem, spītam, ka mēdīt bauda relatīvi augstu uzticību līmeni. Un tas uzticības līmenis ir augsts, kas, kā mēs runājām jau, ka tas ir lielā mērā pandēmijas iespaidā, cilvēkiem vajag par informāciju, viņi grib saprast līdzīgs motīvs, viņi grib saprast, kā jārīkojās un kurā situācijā, kā pasargāt sevi un tā tālāk, tas viss saprotams. Bet kas ir īpatnēji, ka cilvēki izmanto salīdzinoši maz informācijas salūtu? Tas tīk tam, ka mēs gribam redzēt dažādību, orģinālas interpretācijas, dažādas tos emocionālos fonus, kādā tiek tasniegt informāciju, tas ļauj katram mēdījam atšķirties vienam no otra. Cilvēks mēdījums, tikai viņš ir relatīvi šauts. Un netiek pakārēt ļoti daudz mēdījumu. Ja ir trīs, ja tas ir daudz, parasti ir viens un divi. Ja? Līdz ar to, ka mazliet par paradoksālu situāciju prasīt pēc informācijas daudzveidīgas, dažādības, un pēc šā laikā relatīvi maz mēdījumu, kas tiek imantot. Ja mēs runājam par to oficiālu informāciju, nu vienas puses it kā nevar pārmest valdībai, kā viņu neinformē sabiedrību, nu gan ministra prezidents, gan veselības ministra, mēs redzam, ka viņi katru dienu uztājas, sniedz intervijas un tā tālāk, bet no otras puses, nu pati valdība atzīst, ka nu diemžēl tas sabiedrības, es nezinu, disciplīna, jeb visus tie ierobežojumi ievērošana nu, atpaliek, ja, pat no tā, ko mēs redzējam pavasarī. Ar ko tas ir saistīts? Vai tas ir zemes uzticības līmenis varai? Jā, pirmkārt, tas ir zemes uzticības līmenis varai. Mēs pārspēdām šo jautājumu ar Somijas kolēģiem. Pat, kuriem pirms pārējuši nedēļa tieši runājot pirms Ziemassvētkiem par visām tām situācijām salīdzināt Somiju, kur tagad ir kļuvusi par tādu tā kā veiksmes stāstu, ko paši negrib pārāk atsišēt, jo viņiem ir bažas, ka viss var mainīties būtiski ar vienu reizi, kas no kaut kuriem ielido. Jā, ielido, ja viņiem ir tāda iespēja. Viņš teica, ka tā iekšējā disciplinētība un tā korporatīvā uzraudzība, savstarpējā uzraudzība, Somijā ir ļoti augsta, un tā ir veidojusies, nu, kādu desmit laikā, jau kopš 40 gadiem, kopš otrā pasaules kārā, pietiekam traģiskā situācijā, un cilvēks saprat, ka tās korporatīvās saites ir ļoti būtisks izdzīvošanas nosacījums, un kā viņš teica, šajā gadījumā nav pats svarīgi, vai tā uzticība valdībai vai konkrētiem ministriem ir liela vai ne pārāk liela, cilvēki zina, kā uzvesties. Viņi notic tam, ko saka tie vēstī, ko saka valsts vai tāds eksperts, padrīts eksperts, cienījums eksperts, un viņi rīkojas saskaņā to. Papijā, protams, ir mazliet strādāk. Šeit ir cilvēki, kas rada paši ziņas. Te ir vesels tāds aumējums vai uzskata kopums, kas atgrīst, ka uzskata un paušta uzskata skaļi, ka maskas nav jālaukā, ka tas ir vienkārši pats par sevi. Covid ir vilt uz ziņa, kurš nepastāv. Bet nu tie cipari jau runā paši par sevi. Un iespējams, ka pēc viņiem varētu izturēties ar ļoti lielu iecietību, saprotot to, ka vārdu. Pārta brīvība vai pulcēšanas brīvība, kas ir svarīga demokrātijas lietas, tāda pamatnosacība, tam, lai pastāvēt demokrātiju, bet
nav jau tik daudz to medikamentu vai risinājumu tam, kā novērst to COVID, ja viņš būtu ārstējams, ārstējams saprotami, tādām skaidri savredzamām procedūrām. Iespējams, ka pret šiem cilvēkiem tā iecietība būtu tik lielāka pret šiem anti-COVID, ja COVID noliedzējiem, kā nu kurš viņus dēvē. Jā, COVID disidentiem, jā. Jā, COVID disidentiem. Šobrīd jāatzīst, ka viņu uzturēšanās sabiedrībā un aktu tāda migrācija par tām vietām, kur ir cilvēki, varbūt bīstam daudziem cilvēkiem. Es domāju, ka arī viņiem pašiem, ja, tas kā, nu, es nezinu, ja viens no līderiem, kurš vada vienu dzīvu pārstāstu uzņēmumu ja, Latvijas Ziemeļos, kas piedalās visos šajos sašajās prekestātēs, viņu savu klādu, lai nevien nereklamētu, bet ja mēģos parādās ziņa, ka viņa vadītajā uzņēmumā ir saslimuši vairāk desmit cilvēki, patiesībā liedot iespēju tam uzņēmumam strādāt. Un manuprāt, ka tam vajadzētu būt tā kā tādam ticības zvaniņam arī viņam, kas, kuram jāsaprot situāciju. Jo es negribu ticēt, ka viņš uz to skatītos vienkārtīgi. Bet tā vai citādi, viņš šāds uzskat, pirmais redzam, kādā veidā viņa nekvētās to izpotnes. Saukīt par margināliem. Jā, var, bet kāds noteikti ir jau lielākā daļa to vārdu. Un deliski zinām jau kāds pēc dažas. Es zinu, kā tāds politikai līdzās darbojošos cilvēks, kurš atteikt no gada beigām. Viņi vienmēr atrod jaunu tēmu, un vienmēr ir kurā krīzes brīdī viņi pēkšņi parādās mediju tekpunktos. Un, protams, mūsdienās tas ir daudz vienkāršāk, jo sociālajā tīklā palīdz vairot burtiski dažu minūšu sekundu laikā. Vai šai ziņa varētu palīdzēt kaut kāda veida informācijas kampaņas, ko rīkojas, nezinu, PR speciālisti, nu, pieņemsim, nu, ja mēs pieņemam, ka tomēr tas uzticības līmenis var ir diezgan zems, nu, varbūt, ja būs kaut kāda informācijas kampaņa profesionāla ar kaut kādu viedokļu līderiem, kuri stāstīs, es nezinu, arī par to vakcināciju, ka tas nav nekāda čipošana un tā tālāk un cilvēka indešana, bet patiešām palīdz apturēt šo COVID-u, varbūt tāda veida mēs varēsim risināt šo problēmu? Ziniet, tas ir tāds ļoti, ļoti diskutabls jautājums. Uh-huh. Mana iekšējā valsts ir ļoti skeptiska patiesībā par šīm informācijas kampaņām, jo viņām ir jābūt ļoti krasnīgi veidotām. Man nešķiet, ka viss tā informācijas masa šobrīd ir gāzusies par sabiedrību, bet nu visu faktiski jau cik te iznāk 10 mēnešu laikā, bet faktiski visi 2020. Gadu garumā, nu, ka viņa ir kaut kā būtiski kaut ko iespējot. Bija sākuma mobilizācijas periods, tad bija uzskata maiņa arī tā eksperti vidē, ja uzskata dažādība, tās pašas maskas jautājumā, kas ir tāds viss, nebija lietot vārdu kliedzošākais, bet tāds visvairāk pretrunīgo sajūtu raisošais elements. Ir tā maska vajadzīga vai nav vajadzīga. Bet tā maska ir vajadzīga tam, kas ir inficēts, vai tā maska ir vajadzīga tam, kas nav inficēts. Stupītie viedokļi dažādība bija ļoti, ļoti liela un trūktās konsekvences. Beigās mēs atgriezāmies pie maskām, tad, kad jau sabiedrība zināmā daļā bija iepotēta tāda nekatība, ja pret visu to saka cilvēku. Es jums vēstīšu uzmanību uz vienu lietu. Ja, tas, tā kampaņa jau notiek. Ja kaut kāds kampaņas elements varbūt pat ir veiksmīgs. Es nezinu, kādās viņus to cilvēku. Nu, atcerēsimies, mums ir tāds tas epidemiologs Uga Dumps, ja, kas nepārtraukti parādījās medijos. Nenoliedzam kompetences cilvēks. Ja, bet veids, kā viņš pasniedz informāciju, ir tāds ļoti nomācoši. Manā iespējā. Ļoti depresīvi, jā. Jā, tas vienmēr radīja tāds sajūt, viņš vienmēr sēdēja tumšās drēbēs un radīja tāds sajūt, ka, nu, tiešām kaut kas nav lāgā. Bet vakar un šodien es atlos, ka ir parādījusies tā patēšana, ja. Turpēc viņa parādās citu dāmu no bērnu klinikas universitātes slimnīcas, Dapsa Zavackija nemaldos viņai bāks. Jā, tieši tā. Mhm. Un sēž ļoti simpātiski, ka viņa profesori, kā tiek teikt, ja, kas sēž pat krēslā un saņem to poti, un viņa kā tās nosatīja tās COVID-19 kampaņas seja. Un šobrīd viņa gribot, negribot, tās dienu laikā ir palikusi par to seju, viņa ir bijusi arī televīzijā, šur, kur viens nemaldos man paliek uz tas, kur viņa ir prādījusies. Mm-hmm. Man viņa personē, kas viņa ieraudzīja šodien kaut kādā laikā, kas tā saitā es vairs ne, viņa bija arī televīzijā vakardien un aizvakar arī. Mm-hmm. Jā. Es domāju, ka tā ir kampaņa. Nav tā, ka viņa nejauši atjalauzās ētrā un ekrānā un sāks jau pasniegt. Un, ja mēs salīdzinām to emocionālo slodzi, to emocionālo vēstījumu, to emocionālo narratīvu, ko ir grūti aprakstīt vārdiem, ko nes sevi Uga Dumps savu runas stilu, un ko nes šī kundze, nu skaidrs, ka tās divas dažādas lietas. Vēl jau vairāk tāpēc, ka viņi ir jauns spēlētājs šajā te ekspertu
ekspertu kopienā, ja, kas veist to, ko sabiedrībai. Tā kā ja, kaut kāda kampaņa notiek, un viņi ir pamanāmi, ja, un tā pamanāma bija jau pat par sevi liek domāt, ka viņai ir tev tāds. Ja. Cik liels, nu redzēsim. Jā, nu varbūt jums vēl kaut kāds jauns pētījums vēl priekšā. Ja mēs runājam vispār par sabiedrības noskaņojumu, jūsuprāt tomēr valda, es nezinu, kādas sajūtas, nezinu, izmisums varbūt pēc tiem visiem ugadumpa paziņojumiem, jeb, es nezinu, bailu sajūtā, jeb cilvēki jau kļūst vienaudzīgi redzot šo lielu saslimušu skaitu, jo mēs jau zinām, kad notiek nu, pirmais uzliesmojums, nu visi teica, nu ārprāts 200 cilvēku diena. Nu, tagad, kad jau iet runā 1370 šodien, ja? Nu, to jau statistika, diemžēl. Jā, tā tas ir. Es pilnībā piekrītu. Nu, atcerēsimies mūsu reakcijas sabiedrības, paši iekšējās reakcijas, kad cilvēks atbaudītu uz tevi, atceroties, kad parādījās pirmās ziņas par vienu vai par diviem mirušiem no Covid. Ja? Nu, es pats atceros, kāds man bija sajūsts. Ka es sēžot mašīnā pie braucot pareizāk sakot Rīgas ielām, pēc nozīm, ka ir nomirs no Covid Rolands Bergas, nu galīgi neļāja iekšā manā prātā. Nu, kas man lika mainīt visu attieksmi pret to Covid tēmu, kā tādā, jo pirms tam tajā bijās dažādi elementi. Tur traģēdijas, kas darījās, piemēram, Itālijā, kur varēja katrs redzēt televīzijā, un tie daži gadījumi, kas bija Latvijā, ka Latvijā vienmēr bija tā sajūta, tā sajūta. Un tā viena cilvēka nav, lai tas ir konkrētais cilvēks, ko es nocauc, lai kāds ir, bet tie bija viena dzīve. Cilvēki, nu, viņi izvērsīja tādas emocionālas reakcijas, ļoti atsipams, tāds smūtīgi un līdzjūtības, tas ir sociālajie tirkos. Šobrīd, ja mirs 20, 25, 44, kā tur bija viena dzīve, tad, nu, skaidrs, ka tā ir palikusi lēnām par statistiku. Lai tam ir kaut kāds izmisums, nē, noteikti, es domāju, ka sabiedrība nav gatava tādam izmisumam. Nav gatava tāpēc, ka tas to stimuli pamāz, ja? Jo COVIDs atšķirībā no daudzām citām, nu, vēsturiski piedzīvotām epidēmijām, pandēmijām, kas ir bijuši, viņš nav vizuāls, ja? Nu, viņš, es nezinu, atšķirībā no kaut kāds mēra epidēmijas, baka epidēmijas, kas ir šausmīgām ainām un vēsturiskām gravīrām apzīmētas, nu, COVID, ko mēs zinām par COVID pacientu, mēs redzam cilvēku, kas ir piepētas. Tie dažādām ierīcēm, viņš atrodas izolētā telpā un vienkārši vienā brīdī viņa organizmas pārtrauc pretoties, jā, pēc tam, ka viņš ir apgādāts arī dažādām sarežģītām tehniskām ierīcēm, kas palīdz viņam it kā dzīvot. Bet viņš nav redzams. Līdz ar to tad rīzāk ir tādas bazas, kas periodiski mījās ar bravūru. Es domāju, ka tā bravūra gados jaunām cilvēkiem ir diezgan redzama. Es izskējuši apgalvot, ka viņi ir varbūt mazliet mazāka nekā viņi bija gada sākumā. Tad tā teatralitāte bija ļoti redzama, īpaši medija regulācijas ar maskām, nu lielveikalos, nu no jaunas cilvēku pusim bija ļoti uzskatām redzama, varbūt man tā vienkārši bija gadījies, bet tur bija skaļas frāzes, tāpēc savā starpā sarunājoties, neprētās bija citi, nu tāda teatralitāte visā tajā diekšā. Tagad tā ir mazāk, bet tas braurīgums tā nekur nav pazudis, viņš kaut kur tāpēc mājo, bet tāpēc ir tās bažas un tādas vieglas bailes, kas izdarot izvēli starp situāciju, nu, es kaut ko darīšu vai nedarīšu, piemēram, jaunā gada naktī. To varbūtība, ka es neko nedarīšu palielīt. Nu, citiem vārdiem sakot, cilvēki... Sēdēšu mājas, jā. Jā, nu, droši paliek nedroši. Un tagad, kaut kur šodien es klausos radio vai no televīzijā, kur no rīta tā ziņa, ka visā tajā uzraudzības procesā piedalīsies gan armija, gan remisārgi. Man tās izskan piedējoši, ja, jo parasti bija tā sajūta, ka Rīgā kaut kādi plosās policisti, bet nu visā citā, tur titur manos laukos, es varēšu spridzināt uz vēlnu paraušanu. Nu, šobrīd tāda sajūta, ka laikam nē, ja, kad cilvēki būs atturīgi, vai gan es nešaugos par to, ka būs mājas baurītas, tāds pietiekami klusas. Došu vien, jā. Ziemassvētkiem, es zinu, ka viņas bija noteikti un lielā skaitā, un katrs varētu pārliecināties par to mašīnu plūsmu, kas atgriezās otrajos Ziemassvētkos vai vēl vienu dienu vēlāk no laukiem. Tur bija redzams, ka cilvēki nebija braukuši uz kaut kādām klusām meža norām, bet bija pie radiem. Un kaut kas būs arī tagad, bet nebūs dabiski tā trokšņa, un nebūs tā nu, tas, tā jaunā gada līdzsme, kas vienmēr ir bijis rakstīt tādām gadām.
Vai jūsuprāt, jācinas kaut kāda veidā viltu ziņām, jo mēs zinām, ka nesen Saima to apsprieda, varbūt vajadzētu kriminalizēt kaut kādu aicinājumu, es nezinu, nevalkat maskas, nu, galu tomēr deputāti nonāca pie secinājuma, ka, nu, droši vien, ka nevajadzētu vēl ar kriminālu lietam to aizrauties. Jā, man liktos, piemēram, nu tā stīrība masku lietotājiem, nelietotājiem, nu, tā galā. Ja runa par veikaliem vai lielveikaliem, nu, kur izskanēja tā doma, kas manuprāt, pat ir tā kā oficiāls ieteikums vai procedūras sastāvdaļ, ka cilvēks uz maskas netiek apkalpots. Nu, piemēram, ejot iekšā lielveikalā, es nezinu, aizgokā, kad es biju lielveikalā, tad pie tās vietas, kur dodies iekšā tie kaut tāpā, tā cilvēks, kas aicina uzlikt maskas gadienā vai nav uzlikt, un noteikti paņemt vai nu groziņu vai ratiņas, vai būtu tā uzskatām, tā redzams. Cik cilvēku ir veikalā. Es domāju, ja šeit izdotos to stingrību panākt, tad nevajadzētu arī tas viss brīžiem muļķīgos liegums precēm, kuras tiek liekt iegādāties. Nu, ko ir grūti izskaidrot? Protams, es domāju, ka tieši šajā tieši nekonsekvence arī, teiksim, arī grauj to uzticību, jo pieņemsim, nu, nevar izskaidrot, ja cilvēks jau ienāca ar rātiņiem veikalā un kāpēc viņš nopirkot, es nezinu, desu un maize, nevar to zekes nopirkt, ja pilcpalva, nu tas ir smieklīgi. Vienam rotaļlietas, vai ne? Jā, vienalga jau cilvēks jau ienāca veikalā. Nu tieši tā, jā, tas ir. Un vēl klāt, ja viss, nu galgalā, ja laik tāds pozitīvas interpretācijas mājās sēdrišanai, ja kāpēc gan es veikalā depo nevarētu nopirkt kaut kāds dažs būmateriāls vai kaut kāds, nezinu, priekšmets, ar kur palīdzības varētu izremontēt mēdēs vai nomainīt duļu atbēgu vai pieskrūvēt kaut kādas paskrūvējušās lietas un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā tur, es domāju, pat vairāk būtu pozitīva efekta, jo cilvēks būtu motivēts sēdēt mājās ar domu, ka viņš kaut ko mājās var izdarīt savā labā. Varbūt tāds pēdējais jautājums, ne mēs zinām, ka vakardien valdība to konceptuāli pieņēma lēmumu par komendantu stundu uz tiem jaunagada dienām. Vai jūsuprāt tas ir kaut kāds politiskais kompromiss valdība, jo cik es saprotu, nu, lockdownam nebija vairākuma, tā var spriest, jā? Jā, es nu, kā jau, ka kompromiss, jā. Es domāju, jūs lietojat to vārdu atājumā izmisums, jā. Jā. Man jāpildu jautājumu, kurā sabiedrības daļā valda izmisums, jā. Es domāju, ka tās atbildības pakāpes, kas ir šobrīd ir valdībai. Nu, tur tā izmisuma piedala daudzos lēmumos noteikti lielāka nekā jebkurā citā sabiedrības grupā. Nevis tāpēc, ka viņi ir zaudējuši kontroli par sevi vai kaut kā savādāk, tā informācija ļoti nomākoša, kas nāk visu, un ja tu nespēj piemēroties tā informācija, tad tu ķeries pie kuras lietas, kas var palīdzēt. Ja? Un tad parādās tie taurumi, tie drausmīgie taurumi, kas ārkārtīgi rezonē sociālajos tīklos. Nu, piemēram, tas gadījums ar jaunu sievieti Liepājā divu mazu bērnu māti, kas nomirst. Un iespējams viņi nebūtu nomirusi, ja tur atrastos zāles ar nosaukumu remisterību. Ja, un pēc tam šodien es skatos jau sociālais, kas parādās ziņas no veselības ministrības, ka viņi sāk mainīt tās ārkārtīgas procedūras līdz ar to, šis medikaments acīm redzot panāca arī reģionālajā slimnīcā. Nu, tā gan ir nepieļaujuma lieta. Ja šādu veidu caurumu ir, tad es nezinu, negribu lietot vārdu jāatbild, bet nu tos atbildīt kādam būtu tam. Nu, protams, jo iet runa par cilvēku dzīvību, nevis par kaut kādam to luksus lietam, jā. Tieši tā. Skaidrs, paldies jums liels par viedokli, paldies. Ne par ko, paldies. Katru trešdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā.